Re! Viss ēters ir te! Dokumentālā kino režisora Dzintra Geka 4. maijā 6. pēcpusdienā aicina uz kinoteātri Splendid Palace. Savas dokumentālās filmas Ilmārs Blumbergs pirmizrāde. Režisora izcilo mākslinieka ir dokumentējis viņa dzīves skaudrajā nogalē, kad Blumbergs izveidoja konceptuāli nozīmīgo personālu izstādi Es nemiršu. Par filmu tapšanu Ilze Strenga stāsta. Vēdija ir novilkus tā kurpītes tā. Un iekāpus pienā un pazudus. Man jau bija brīdinājuši kolēģi, ka viņš ir tik kategorisks. Viņš ir tāds, nu, ka tikai tā, kā viņš grib. Viņš pat agrāk kolēģiem neļauj nevienu kadru filmēt, jo viņš pats nebija to izdomājis un akceptējis. Mākslinieks Ilmārs Blumbergs katrai savai radošajai izpausmē pievienoja dziļu jēgu. Un tiem, kas vēlējās viņu saprast, bija jāļaujas Blumberga personības starojumam. Tā tapa arī režisoris Dzintars Gekas, filmas līdzautors Gundegas Repšas un operatora Viktora Grībermana un Aivara Lubānīša dokumentālā filma Ilmārs Blumbergs. Kādā konceptā tas bija 2013. Gadā, viņš man pienāca klāt un teica, tu atved man zemi no Ķuhķetes. Vecāki nolēma man mest no Sibirijas uz Rīgu, jo es jau vāji runāju latviski. Mēs tieši tajā vasarā braucām uz Ķuhķetu, un tas bija, kad viņš gatavojās izstādē, es nemiršu. Un es to zemi atvedu, un mēs kādā vakarā satikāmies. Es atdevu zemi, un viņš teica, lai aizējam uz izstādi, kuru vēl nav atklāta. Bet viņš izvadās un visu izstāstīs. Kā gājiens cauri krustaceļam kļuva filmas radošās komandas filmēšanas diena 2013. Gadā izstādē Es nemiršu. Mākslinieks Ilmārs Blumbergs stāstīja par saviem darbiem. Protams, mēs visi nomirsim. Nāve, pieskaši, bet tu negribas tur, lai tev tur sakaltēs ārkā. Tu saki, mani sadedzinās, te tu sadedzini sevi. Un uzīmējot to notikumu, tu tieci no tā vaļā. Viņš veidoja strūklaku, un tas bija tāds viņa milzīgs darbs, kur viņš, nu kādu nedēļu mēs filmējam tajā darbnīca Astras ielā, kur kopā ar Kārli Alainu tur veselu brigādu strādāja. Un viņš bija tik ļoti, nu arī tāds, nu tiem iekļūsjumēt tā viņa koncentrēšanās. Filmēšanas brīdži krājās pāris gadus, cik ļāva Ilmāra Blumberga veselība. Filmā, man liekas, ka varbūt ir nu, priekš manas pati tā būtiskākais kadrs, ir tas, ka viņš nu, izkāpa no mašīnas, un es negribu braukt projām. Tīri fiziski jūtu, ka mašīna nu, it kā kustās, bet un viņš stāv, bet tad viņš aizgriez galvu, un es braucu. Un tad nu, viņa seja, ko mēs vēl ieraugam tajā mašīnas logā, nu, tie pēdējais kadrs bija. Režisors Dzintars Gekas dokumentālā filma Ilmārs Blumbergs pirmizrādi piedzīvos 4. maijā kinoteātrī Splendid Palace 6. vakarā. Ilze Strenga, Eriks Kraņevs, Latvijas televīzija.